Re, viss ēters ir te! Arī Lielbritānijas latvieši nu pat ir nolīgojuši lielākajās Jāņu svinībās ārpus Latvijas, kas norisinājās Daugavas Vanagu fonda lauku īpašumā Straumēni. Festivāls norisinājās no piekdienas līdz svētdienai, līgotājiem turpat pļavā dzīvojot teltīs. Vairāk stāsta Ilze Kalve. Šogad Straumēnu pļavās Jāņus ielīgoja neredzēti liels līgotāju skaits, nedaudz virs 5000. Mūsu limits, par ko mēs bēdījāmies, bija mašīnu vietas, un tās bija 1700. Un reiķinoties to, ka trīs cilvēki brauc ar vienu mašīnu, mēs zinām, ka mēs nevaram iet vairāk kā pa 5000. Galvenā vieta festivālā bija ierādīta latviešu tradīcijām, piepalīdzot kūriem, folkloras kopām un dejotājiem. Un es jūtos, ka es būtu Latvijā. Gaidīju šo svētku. Jā, jo redzēju tik daudz vienkopus latviešus un satikt savus draugus, kuri ilgi nebija satikti te Anglijā. Īstenībā visur valda tikai latviešu valoda. Visi ir smaidīgi, atsaucīgi, priecīgi. Godīgi teiksim, mēs nemaz nejūtamies uz doto brīdi, ka mēs būtu Anglijā. Tā lai mūsu bērnu bērni... Lielkoncertā sanākušos uzrunāja Latvijas vēstniece Lielbritānijā Ivita Burmistre. Taču svinīgu ugunskura iedegšanu nācās atlikt, jo spēcīgā vēja dēļ varēja aizdegties tuvāk esošās teltis. Tas jau tā forši vienreiz gadā satikt paziņas draugus no citām pilsētām droši vien. Daudz jau arī brauc no Īrijas, no Dānijas. Zeltenes titula ieguvēja... Tika kronēta skaistuma konkursa Latviešu zeltene Lielbritānijā uzvarētāji, bet sportisko aktivitāšu cienītāji varēja izmēģināt spēkus komandas spēlēs Novusā vai Zolītē. Tā kā teju trešā daļa līgotāji bija bērni, tad daudz kas bija paredzēts tieši viņiem. Pēc ilga laika kaut kas latvisks. Jā, pēc divu gadu... Tiešām, pēc visa Covid un viss. Patīkami. Ka viss sanām kopā, tas ir baigi forši. Un to, ka jā, kad ieraugi draugus, to, ar ko tu Latvijā esi bijis kopā, bijušos darba kolēģus tur. Tas pilnīgi tā priecē, jā. Mēs brauksim atpakaļ! Tāda maza Woodstockas sajūta, viss tā telšu pilsētiņa un tā sajūsma. Un pa vidu, protams, nacionālais elements, tautas tērpi un latviešu valoda un latviskās etniskās dziesmas. Bet mēs ieviesīsim tādu mazu popmuzikas cīpariņu vai elementu šajā visā seģenē, ko sauc par... Multifundamentālais roks. Nē, ko sauc par... kā to sauc? Jāņu festivālā. Jāņu festivālā. Vakaros visi pulcējās pie lielās skatuves, lai dziedātu un dejotu līdzi populāru Latvijas grupu dziesmām paši izturīgākie pat līdz rīta gaismai. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.